Labdien! Priecājamies par lielo interesi, priecājamies par pilnu mazo aulu, kas nemaz tik bieži neizdodas. Un jūsu interese apliecina tēmas aktualitāti. Lai gan publiskajā telpā, teiksim, diskusijas par naudas atmazgāšanu, kam vēl pirms 5-6 gadiem tika aktīvi izmantot Latvijas finanšu sistēmu un ekonomika, ir stipri samazinājušās, tieslietu pasaulē šis joprojām ir ļoti aktuāls temats. Īpaši tādēļ, ka šogad notiek Moneyval komitejas izvērtēšanas jaunu kārtu, kurā Latvija ir pieteikusies kā pirmā valsts un centīsies pierādīt, ka situācija ir ļoti mainījusies uz labo pusi. Un, protams, ja tā ir aktualitāte tieslietu pasaulē, tad par to raksta juristu vārds. No šodien saņemtiem materiāliem, ko mēs jums izdalījām, jūs redzat, ka mēs cenšamies atspoguļot tieslietu sistēmu visā spektrā. Jūs saņēmāt šīs nedēļas žurnālu, kas ir veltīts medicīnas tiesībām, un klāt tam, protams, bija arī šis konferences materiāla krājums, kas ir veltīts šodienas sarunai. Mēs visi zinām, ka ir mūžīgas tēmas, piemēram, slimība un nāve, par ko raksta šīs nedēļas žurnāls juristu vārds, un ir arī tēmas, kas uzplaiksnī tiek atrisināts un faktiski norimst. Šīs dienas konference būs šāds mēģinājums saprast, vai, un, protams, atklātā un kritiskā diskusijā, kas vienmēr ir jurista vārda princips, izvērtēt, vai finanšu remonts ir izdevies, un vai mēs varam ar labi padarīt darba sajūtu, to uzskatīt par atrisinātu jautājumu, vai arī gluži otrādi juridiskās problēmas ir tik lielas, ka mums arī nākamgad būtu jāsagatavo vēl viens tematisks krājums, kā mēs jau esam to darījuši 3 gadus pēc kārtas. Un es jums pateikšu pilnīgi atklāt redakciju, gribētu pievērsties citiem jautājumiem. Pirmo sajūtu, uz kuru pusi nosliesies šīs dienas diskusijas, tātad ir vai nav izdevies problēmas atrisināt, mums, protams, dos Latvijas Republikas tieslietu ministri, tiesību zināju doktori, Ines Lībiņegnere, jo ticiet man, un jūs to visu ļoti labi kā profesionāļi zinat, ka tieslietu nozare ir bijusi cieši iesaistīta šajos jautājumos. Klausīsimies uzmanīgi. Paldies, Gailītes kundze, jūs man tādu ļoti lielu mandātu šobrīd uzdevāt pateikt, kur mēs esam un atskatīties uz to, ko mēs esam paveikuši. Taču es sākšu visu pirms ar milzīgi lielu paldies jums šeit visiem klātesošajiem praktiķiem, ekspertiem, juristiem, finansistiem, prokuroriem, advokātiem, tiesnešiem, analītiķiem, kurā jūs esat bijuši posmā iesaistīti, vērtējot, piedzīvojot un sagatavojot mūsu tā dēvēto kapitālo remontu. Tiešām paldies jums par to, ka šodien mēs varam ar tādu drošu skatu nākotnē un lielu pārliecību teikt, ka mēs esam atjaunojuši Latvijas Republikas starptautisko reputāciju. Un tas ir milzu panākums, mēs ar to visi kopīgi varam lepoties, un katram ir savas pārdomas un katram ir savi novērojumi varbūt par to, kas ir veicies labāk vai netik labi, bet kopumā tik tiešām šis ārējais novērtējums Latvijai šobrīd ir pozitīvs. Un tieši tādēļ ar šādu pievilcību kā starptautiskas reputācijas valsts mums ir jāskatās, kā mēs varam piesaistīt jaunas investīcijas tieši šobrīd balstoties uz šā brīža tik ļoti svarīgo starptautisko novērtējumu, ka proti arī šis 2018. Gadā tik ļoti smagais Amerikas Savienoto Valstu lēmums arī nu pat septembrī ir atcelts kā novērtējums, ka Latvija savu mājasdarbu ir paveikusi. Un tieši šobrīd arī tas brīdis, kur mēs varam ar riskos balstītu izpratni risinājumiem raudzīties, kā mēs šo savu pieredzi varam turpmāk liederīgi izmantot, lai savu Latvijas finanšu sistēmu padarītu tādu, kādu mēs tik tiešām gribam redzēt. Un mēs jau visi, īpaši juristi, saprotam, ka finanšu noziegumi, tie ir starpdisciplināri noziegumi abās pusēs. Gan tajā pusē, kas tos plāno un kas tos
izpilda, gan tajā pusē, kas tos izmeklē un kas panāk, ka par tiem ir piemērots taisnīgs sots. Un tieši tādēļ ļoti, ļoti svarīgas ir šīs zināšanas, šīs starpdisciplinārās zināšanas, lai nebūtu tā, ka noziedzīgā pasaule vienmēr iet soli pa priekšu, tādēļ, ka viņiem ir lielāka resursi, tādēļ, ka viņiem ir iespējams arī plašāka iespēja paraudzīties, salīdzināt dažādas iespējas, bet lai arī mūsu pusē, valsts pusē, piemērotāja pusē būtu šīs starpdisciplinārās zināšanas un starpdisciplinārā pieeja. Tādēļ arī šodien vēlos īpaši uzteikt, ka mēs veidojot Tieslietu akadēmiju, kur durvis vērs nu jau pavisam drīz, 1. Janvārī, arī tieši finanšu un ekonomiskos noziegumus esam uzlikuši sev kā tādu vienu no ļoti svarīgiem atskaites punktiem, lai gan tiesneši, gan prokurori, gan arī citi, kuri šajā mācību programmā apgūs jaunās zināšanas Tieslietu akadēmijā, saņemtu profesionālu, labu zināšanu bāzi tieši par finanšu un ekonomiskajiem noziegumiem. Jo par šo kaitīgumu pakāpi, protams, ka mēs saprotam, ka bez finanšu un ekonomisko noziegumu izskaušanas mēs viennozīmīgi kā valsts, kā investīcija vide nespējam doties tajā virzienā, kur mēs sevi redzam. Šodien arī dzen aktīvi gatavojoties šai Moneyval 6. Novērtēšanas kārtai, visi, kas jūs esat iesaistīti, tostarp arī Tieslietu ministrija, mēs ļoti, ļoti uzmanīgi raugāmies un tā teikt, neteiksim hop, kamēr neesam pārlēkuši, lai tik tiešām mēs saņemtu labu, adekvātu novērtējumu tam, ko mēs esam izdarījuši. Mēs ar gandarījumu atskatāmies uz iepriekšējo kārtu vērtējumu un mācībām, ko esam guvuši, un ar lielu, smagu izdarītu mājasdarbu vēlamies šajā 6. Novērtēšanas kārtā, kas nulle nu pat jau arī šeit pat sākas un eksperti ierodas, varētu sevi labi parādīt. Un arī šeit tiešām tie, kuri jūs piedalīsieties šajās intervijās un ar savu darbu būsiet klātesoši, es vēlos jums visiem tiešām teikt paldies un teikt, ka jūsu darbs, katra jūsu viena darbs ir tas, kurš to kopīgo rezultātu dara. Jo bez tā mēs, kā iepriekš, tā arī šobrīd uz priekšu virzīties nevarēsim. Tāpat šobrīd pie drošības prioritātes es vēlos īpaši uzsvērt, ka tā ir mūsu nacionālās drošības aksioma, ka mēs šeit savos finanšu tirgos nevēlamies redzēt naudu, kura ir saistīta ar agresoru valsti, kura ir izmantota dažādu militāru un citu kara saistītu transakciju veikšanā, un tā ir viena no prioritātēm, kādēļ mēs vēlamies gan būt pietiekami atvērti, ļaujot gan uzņēmumu reģistrā, gan arī citos reģistros iegūt pilnu un patiesu informāciju par labumguvējiem, par to, kuriem šī nauda pieder. Un tas arī ir mūsu pašu liels pienākums šo sistēmu vēl vairāk uzlabot, kaut arī mēs varbūt esam daudz, daudz atvērtāki nekā citas Eiropas Savienības valsts, lai mēs tik tiešām būtu pārliecināti, ka mūsu sistēma šādas naudas atmazgāšanai, šādas naudas iepludināšanai mūsu ekonomikā šobrīd nav un nevar būt atvērta. Mēs katrs esam pie tā strādājuši, un ja jums ir jūsu praksē uzkrājušās varbūt kādas jaunas lietas vai novērojumi, lūdzu, lūdzu, esiet aktīvi, dalieties ar tiem vai no šīs konferences gaitā, vai arī nāciet tieši izrunāsim to Tieslietu ministrijā, jo šī ir viena no valdības prioritātēm, un mēs to esam starptautiski pieteikuši, ka mēs vēlamies šajā jomā būt kaut kādā ziņā arī tie, kuri ved pārējās valstis aiz sevis.
Tāpat es vēlos uzteikt tieši finanšu noziegumu izmeklēšanā arī Eiropas prokurora lomu. Tas ir jauns, kaut kādā ziņā jauns veids, kā mēs arī paraugāmies uz finanšu un ekonomiskiem noziegumiem tajos gadījumos, kad tiek izmantoti Eiropas finanšu un fondu resursi, bet arī šis ir ļoti, ļoti nozīmīgs solis. Mēs redzam pirmās lietas saistībā ar Eiropas prokurora kompetenci, kā tās tiek virzītas Latvijā, un mums noteikti ir jāstiprina arī dzen šī ļoti svarīgā izmeklēšanas un Eiropas prokurora kompetences tāda pieejamība. Lai es nerunātu gari un ļautu runāt, mums no Tieslietu ministrijas vienā no diskusijām piedalīsies parlamentārā sekretāra Lauma Paigļkalna, piedalīsies arī uzņēmuma reģistra valsts galvenā notāre. Mēs tik tiešām gribētu šo konferenci izmantot kā tādu iespēju saņemt jaunas idejas, un varbūt arī, ja juristu vārdam gribēsies atskatīties uz šo konferenci kādā citā pasākumā, tad mēs arī varētu to vērtēt, kā tas mums ir palīdzējis doties uz priekšu. Bet katrā gadījumā es novēlu mums visiem šodien ļoti, ļoti tādu pārdomām pilnu šo pēcpusdienu, un varbūt arī pirmo reizi es atrodos tādā remonta vidē, kur laikam arī mums visiem acu priekšā gribās vēl parādīt, ka nekas nav gatavs un vēl mēs viss ir jāstrādā, lai tas mums visiem tiešām dod šo sajūtu, ka mēs katrs esam arī par to atbildīgi. Paldies un lai laba konference! Tā es, protams, esmu pilnīgi pārliecināta, ka jūs katru otru dienu sākat ar jurista vārdu izlasīšanu no pirmās līdz pēdējai lapai, bet ir arī citi veidi, kā mūsu izdevējs, proti Latvijas Republikas oficiālais izdevējs, Latvijas vēstneses informē sabiedrību, tā skaitā arī par šo te finanšu sistēmas reformu, patiesībā, protams, par jebkuru tieslietu un tiesiskās sistēmas sektoru. Jūs varat smelties informāciju, ko jums piedāvā oficiālais izdevējs, un tāpēc es došu vārdu īsam ieskatam mūsu izdevēju darbības jomām Latvijas vēstnešu valdes loceklei Ievai Viļumai. Labdien, cienījamie konferences dalībnieki! Vispirms es tiešām priecājos, ka esiet klāt nozares profesionāļu debatē, kuru ministra kabinets ir uzticējis īstenot jurista vārdam. Manis kā kapitāla sabiedrības Latvijas vēstneses pārstāvis vēstījums šodien būs par to lielo informācijas resursu, ko gan par šo tēmu, gan par citām tēmām piedāvā kopumā Latvijas vēstneses. Ievadam satversmes 90. Pants nosaka, ka ikvienam ir tiesības zināt savas tiesības. Un likumdevējs šo lomu skaidrot šo ir uzticējis Latvijas vēstnesim, un mūsu mērķis ir tādā mūsdienīgā un efektīvā veidā radīt tādu vienotu informācijas platformu, kur ir gan valsts, gan pilsoniskā, gan tiesiskā informācija. Un šo veido četri segmenti. Pirmais ir oficiālā publikācija, jeb vēstnes LV. Otrs ir konsolidētie dokumenti likuma LV, trešais ir žurnāls tieslietu profesionāļiem jurista vārds, un ceturtais ir plašais sabiedrībai paredzētais tiesība pratības tāds portāls, LV portāls, jeb Latvijas vēstnešu portāls. Un tad īsumā par katru no šiem segmentiem. Pirmais – oficiālā publikācija. Kā zināms, digitāli viegli lietojama, bez maksas un ir priekšnosacījums tiesību aktu spēkā esamībai. Otrs – konsolidētaja tiesību aktu likumos LV, kas jums noteikti labi pazīstams, un šī ir arī viena no populārākām vietnēm. Piemēram, septembrī tā bija 14. Vietā starp visiem Latvijas internetu portāliem. Un šeit arī svarīgi, kad kopā mēs šajos likumos LV, kur ir konsolidētās versijas, mums ir sadarbības partneri, lai pie konsolidētajiem tiesību aktiem būtu pieejama arī cita informācija. Piemēram, sadarbībā ar Tieslietu ministriju mēs pievienojam sasaisti
uz Eiropas Savienības tiesas spriedumiem, augstākās tiesas judikatūru, tur ir sadarbība augstāko tiesu, normatīvu aktu skaidrojumu, kas ir juristu vārdā vai LV portālā, un tā tālāk. Trešais virziens, jurista vārds, šodienas konferences rīkotājs, un svarīgi, ka žurnāla mērķis ir visā šajā likumdošanas ciklā nodrošināt debati gan pirms, gan pēc likumspēkā stāšanos, kā arī, protams, debatas. Svarīgi pateikt, ka patiesībā jurista vārda būtisko lomu raksturo dati, piemēram, uz žurnāla publikācijām ir atsaucis Saeimas debatēs stenogrammas, kas ir lasāmas Latvijas vēstnesī, valsts prezidenta paziņojumos, satversmes tiesas un vispārējo tiesu nolēmumos, piemēram, pēdējos 5 gados pirmās un otrās instances tiesas savos nolēmumos juristu vārdu citējuši vairāk nekā 8000 reizes. Un par šodienas tēmu, jā, šīs dienas konference un arī izdotais žurnāla pielikums ir viens no tādiem juristu vārdu darbības piemēriem, kad risina arī šauri specifiskus nozares jautājumus. Un arī būs pieejams portālā, lai arī žurnāls ir maksas, bet portālā ir virkne sadaļu un būs arī bez maksas pieejams gan šīs konferences buklets, gan arī, protams, tur ir pagājušā gada tematiskie raksti par šo tēmu un daudz brīvpieejas materiālu. Un visbeidzot ceturtais ir Latvijas vēstneša tiesiskās informācijas platformas segments, kas ir arī ļoti populārs sabiedrībā un kas ir tieši paredzēts plašam sabiedrības lokam, oriģinālas nosaukums cilvēks valsts likums. Un līdzās daudziem citiem tematiem arī ir, protams, šīs konferences tematam pievērst uzmanība un arī šeit ministra kabinets ir uzticējis tieši portālam, LV portālam, veidot tādus trīs informatīvus tādus satura kanālus, pelēkā zona, finanšu pratība un algai aploksnē. Un arī šeit svarīgi pieteikt, kad LV portāls ir pie popularitātes, ir piemēram pagājušo, šogad vidēji mēnesī to apmeklē 230 tūkstoši reālo Latvijas lietotāju unikālie apmeklētāji, tad unikālie. Un pat, ja šis unikālais apmeklētājs neatver šo portālu tāpēc, lai lūkotos pēc ēnu ekonomikas jautājumiem vai naudas atmazgāšanas jautājumiem, tad šiem tematiem, gribot, negribot, ar tiem viņš saskarās un šādā veidā valstī svarīgā informācija nonāk pie plašas sabiedrības. Un rezumējot, tad Latvijas vēstnesis ar visiem šiem te informācijas segmentiem strādā, lai padarītu pieejamu ne tikai oficiālo publikāciju šaurā nozīmē, bet ar daudz plašāku uzstādījumu. Tas ir skaidra, saprotama, augstvērtīga informācija, kas ir nepieciešama gan nozares profesionāļiem, kā jums šodien konferences dalībniekiem, bet arī plašai sabiedrībai, un kas ir svarīgi, protams, arī valsts mēroga lēmuma pieņemšanā un tiesību aktu īstenošanā. Un tāds ir mūsu skatījums uz modernu oficiālo izdevēju 21. Gadsimtā, un mēs ar prieku atbalstām žurnālā juristu vārdu rīkoto konferenci, un aicinām, protams, arī ikdienā turpināt lasīt gan žurnālu juristu vārds, gan lietot pārējos segmentu produktus. Un lai šodien izdodas diskusijas, un paldies gan juristu vārds komandai, gan tieslietu ministrijai, gan arī finanšu izlūkošanas dienestam par atbalstu un iesaisti, kā arī, protams, klātesošiem par dalību. Paldies! Tātad jūs visi atšķirot šīs dienas to rakstu materiālu krājumu varat iepazīties ļoti detalizēti ar tādu lietu, ko mēs izdarījām pirms šīs konferences, lai mēs saprastu to noskaņojumu, kā juristi, kā tiešām nozares profesionāļi vērtē to, kas ir izdarīts, vai tāpēc ir uzlīmēts līdz galam, vai ir kāds stūrīts atlīmējies. Mēs veicām juristu socioloģisko aptauju. Un es jums izstāstīšu, kādi ir rezultāti. Patiesībā uzreiz var iemest tādu intridziņu, viņa mūs pārsteidza. Labā nozīmē šie rezultāti. Tātad, mēs
nolēmām aptaujāt nozares tiešām profesionāļus. Šī aptauja nenonāca nekādos publiskos tīklos. Mēs viņu izplatījām, un šeit mēs sakam lielu paldies ar profesionālo organizāciju palīdzību, advokatūra, prokuratūra, tiesneši un tā tālāk. Un mūs arī ļoti pirmkārt pārsteidza lielais dalībnieku skaits. Ja tēma ir aktuāla, tātad cilvēki ir ar mieru ziedot savas 10 minūtes, lai piedalītos šādā aptaujā. Aptaujā mums pietrūka 5 dalībnieku līdz 500. Bet es jums varu pateikt, ka tas, tiem, kas ir mēģinājuši kādu aptaujāt, zina, ka tas ir ļoti daudz. 495 juristi. Vislielāko īpatsvaru sastāda advokāti, protams, jo tā arī ir vislielākā profesionālā grupa Latvijā. Tiem seko tiesneši un tiesu darbinieki. Bet mūs ļoti iepriecināja lielais notāru, tiesu izpildītāju un maksātnespējas administratoru skaits, jo, kā jūs zinat, šīs profesijas ir ļoti mazskaitlīgas, tāpēc viņu dalība bija patiesībā īpaši aktīva. Tātad tie bija dalībnieki. Mēs tātad varam paļauties, ka tas patiešām ir tātad kompetents viedoklis par to, kā ir noritējusi finanšu sistēmas, noritējis finanšu sistēmas kapitālais remonts. Divi jautājumi, kas patiesībā it kā vēl šaurāk specifizē, vai cilvēkiem ir darīšana bijusi un ko, cik pamatots varētu būt viņu viedoklis. Pirmais, nu, šeit es gribētu uzsvērt, mēs pajautājām, vai jūs savā profesionālā darbībā esat iesaistīts cīņā pret noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizēšanu un terorismu finansēšanu un to riskiem. Lielākā daļa, faktiski 70% atbildēja jā. 22 šai aptaujā bija, varētu teikt, tādi vērtētāji daļai no malas, jo viņi paši profesionāli nav saistīti. Un, protams, interesanti 8%, kas nezina, ir vai nav saistīti ar kapitālo remontu. Un otrs tikpat, varētu teikt, āķīgs jautājums no tāda aptaujas rīkotāja viedokļa, vai cilvēki, kas piedalās šajā aptaujā, izprot šī finanšu sistēmas kapitāla remonta mērķi. Ļoti patīkami, ka 64% izprot, bet, nu, protams, interesanti, ka tā tad ir 4% starpība ar tiem, kas iesaistīti šajā kapitālā remontā, tā tad vairāk ir iesaistīti nekā izprot. Ja? Nu, tas tāds mazliet joks, ko tad viņi tur iesaistījušies ir, ja viņi īsti nezin, kāpēc viņi tur ir. Bet, nu, skaitļi ir tuvi, mierināsim sevi ar to, ka viņi varbūt vienkārši neizlasīja līdz galam jautājumu. Personiskā pieredze, faktiski šie divi jautājumi vairāk tā kā ne uz juristiem, bet vispār uz sabiedrības, kā, uz juristiem kā uz sabiedrības locekļiem. Es arī gribu teikt, ka mēs šo aptauju daļēji dažos jautājumos speciāli veidojām tādu, lai viņi līdzinātos finanšu izlūkošanas dienesta veiktajām sabiedrības aptaujām, kas tā sakot noskaidro visas sabiedrības viedokli un zināšanas par šo specifisko jomu. Tādas aptaujas ir veikts vairākas un jaunākie pieejamie dati mums bija no pagājušā gada rudens. To jūs vēlāk redzēsiet salīdzinājumu. Un arī šie jautājumi bija saistīti ar to. Tātad viens jautājums, vai jūs ikdienā privāti esat saskāries ar naudas atmazgāšanu un citiem finanšu noziegumiem, piemēram, norēķina bez čeka, aplūkšņa, algas, kontrabandu un tā tālāk. Un ļoti bēdīgi, bet tiešām puse, 50% ar to ir saskārušies. Mēs negājām dziļāk, mēs nejautājām, teiksim, vai tas ir bijis sen vai nesen vai kā, bet nu, tas patiesībā ir diezgan nepatīkams, manuprāt, rādītājs. Un viens no šīs konferences atbalstītājiem, Finanšu nozares asociācija, palūdz mums pajautāt, vai respondentus ir skārušas šīs te banku prasības, proti vai banka vai cits pakalpojums sniedzējs, jums ir jautājums par līdzekļu izcelsmi. Un tur jāsaka, atbildes sadalījās uz pusēm. Tātad puse ir, šādām prasībām saskārušās puse nav. Tad šī jautājuma kopa, šis slaids ir tas, kas mūs kā žurnālu, protams, interesē visvairāk, jo mūsu uzdevums ir diskutēt par likumdošanas kvalitāti un, protams, arī par likuma piemērošanas kvalitāti. Un tātad pirmais jautājums, vai normatīvais regulējums, kas radīts finanšu sistēmas kapitāla remonta vajadzībām, ir tiesisks un atbilst izvirzītiem mērķim. Par to žurnālā mums ir bijušas neskaitāmas diskusijas, ļoti kaislīgas. Un jāsaka, ka tomēr pārsvars domā, ka atbilst. Ja? Nu, pilnībā piekrīt šim te apgalvojumam 13% daļēji, nu, kas ir tāds gan drīz vai labi, 45%. Bet, nu, protams, ka tiesību aktu veidotājiem jāpievērš būtu uzmanība tam, ka ir šie te
14 un 26%, kas gandrīz vai pilnībā nepiekrīt tam, ka normatīvais regulējums būtu bijis atbilstošs. Un kā tad ar praksi? Pēc tam, kad ir uzrakstīts likums, viņš tiek piemērots, to piemēro tiesība aizsardzības iestādes, to piemēro visi, kas ir iesaistīti šajā procesā, un tātad par tiesību piemērošanas praksi. Vai tā ir noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizācijas un terorismu finansēšanas un to risku novēršanas jomā, vai tā ir laba, apmierinoša vai neapmierinoša. Arī šeit jāsaka, aptuveni puse respondentu uzskata, ka praksa ir laba, bet nu, atlikusī puse rāda, ka ļoti daudz ir iespēju augt tiesību piemērotājiem, jo puse arī šim apgalvojumam nepiekrīt. Un 30, gandrīz 31% ir norādījis, ka šī tiesība praksa ir neapmierinoša. Tagad nāk ļoti interesanta daļa, kas man personīgi likās ļoti patīkama. Šis jautājums proti ir respondentu uzticēšanās iestādēm, kas ir iesaistītas finanšu noziegumu apkarošanā. Mums izskanēja tajā brīvajā komentāra daļā, protams, pārmetumu, ka mēs neesam šeit iekļāvuši vairākus tos vērtējumos objektus, piemēram, bankas, piemēram, Latvijas banku, kurai ir ļoti liels arī tāds pienākumu klāsts šajā ziņā, bet mēs šeit vadījāmies pēc FID aptaujas, jo FID visā Latvijas sabiedrībā vērtējumam piedāvā tieši šīs sešas pozīcijas. Un man ir jāsaka, ka šeit lejā šajā apakšējā kreisajā stūrītī, ja jūs varat saskatīt, ir tas kopsavilkums par pozitīvo vērtējumu, un iekavās ir norādīts tas ar plusiņu, cik ļoti juridiskās sabiedrības, tātad nozares profesionāļu vērtējums, ir labāks nekā sabiedrības kopumā, kas ir patiesībā droši vien izskaidrojums ar to, ka ļoti bieži sliktas lietas publiskajā telpā izskan nepamatoti, ka cilvēki ir stereotipu varāki, sociālie tīkli dara savu un ka vispār cilvēkiem ir aizspriedumi pret jebko, kas saistīts ar valsts varu, bet patiešām mūsu respondenti pilnībā vai daļēji tiesām uzticas vairāk nekā 80%. Un jāsaka, paldies Dievam, būtu briesmīgi, ja jurists neusticētos, bet nu, šis rādītājs ir ļoti labs, jo Latvijas sabiedrība apmēram tikai puse uz šo bija atbildējusi, tas saucamais vidējais Latvijas cilvēks. Tāpat arī finanšu izlūkošanas dienests, ka mūsu žurnāla lapusēs ir veltīts daudz skarbu vārdu, ir izpelnījies ļoti pozitīvu vērtējumu juristu vidē 74%, pat 30% vairāk nekā Latvijas sabiedrībā vidēji, un arī prokuratūra 70%, kas arī ir mūsu žurnālā bieži vien, stipri vien kritizēta. Tālāk seko KNAB, policija un vid, un vistuvāk vērtējumam, tuvāk sakritībā ar sabiedrību bija policija, kur atšķīrās tikai par 3%, un jāsaka, ka jūs palasītu šīs te, jo arī mūsu žurnālā tajā, ko jūs esat saņēmuši šodien, ir tas atspoguļot arī tā sabiedrības attieksmes sociālajās aptaujās, ka policiju sabiedrība vērtē visaugstāk. Tātad ne tiesa, ne fits, ne prokuratūra sabiedrības acīs nav tik augstu vērtēta kā policija, kas mani savā ziņā pārsteidza. Un tagad nonākam pie rezumējuma. Kapitālā remonta kopvērtējums juristu kopienā ir patiesībā pozitīvāks, nekā mēs piesardzīgi gaidījām. Viņš tiek novērtēts ar gandrīz 54% ir vērtējuši vai nu labi vai apmierinoši, kas ir, es teiktu, arī samērā labs vērtējums, ņemot vērā to, kādas, cik daudz ir arī publiskā telpā izskanējis kritikas, tas, manuprāt, ir labs sasniegums. Un tad bija interesanta ļoti daļa, ko mēs arī esam iekļāvušajos te konferences materiālu rakstu krājumos. Apmēram 90 cilvēki, tā tad gandrīz piektā daļa no visiem, bija uzrakstījuši savus komentārus. Protams, ka komentārus, jums ir jāsaprot, raksta tie, kas ir visniknākie. Un tas ir arī dabiski, vai ne? Tāpēc šie komentāri bija nu, galvenokārt kritiski, lai gan bija iespraucies arī kāds pa kādam pozitīvam vērtējumam. Aptauja, protams, bija anonīma, bet tomēr, lasot šos komentārus, varēja ļoti skaidri saprast, kurš to ir rakstījis. Vai tas ir prokurors, kuram liekas, ka ekonomisko lietu tiesa nearestē tos līdzekļus, un viņus taču vajag ņemt nost, katram skaidri redzams. Un tad no otras puses ir kāds ierakstījis, ka labi, ka ir ekonomisko lietu tiesa, pirms tam bija pilnīgs bezceris, visu konfiscēja jebkurā gadījumā. Nu, es domāju, ka tas ir advokāta rakstīts, vai ne?
Tad bija tādi ļoti vairāk ļoti konkrēti priekšlikumi, piemēram, nekustamo īpašumu darījumu, jomā nepieciešama obligāta AML uzraudzība. Tāpat izskanēja vairāk komentāru par zvērinātiem revidentiem, kas sot atstāti svētās govs statusā. Bet nu, tas kopējais noskaņojums, jāsaka, bija tāds, ka ar kapitālo remontu ir pārspīlēts, ka viņš ir pārāk smagnējis šī te realizācija, ka viņa ir, šeit mēs varam lasīt, visi tiek uzskatīti par noziedzniekiem, investori tiek aizbiedēti, banku darbinieki iebiedēti, un regulātors darbojas pretēji skaļi deklarētiem risk-based approach principam. Un vairākos komentāros izskanēja, un tas, es domāju, tajā mums arī vajadzētu varbūt tā pietiekami kritiski ieklausīties par to, ka šis regulējums ir aizbiedējis no Latvijas investīcijas. Bija tāda konkrēts norādes, ka tur nevarēja atvērt kontu Latvijā, atvērt tai pašai bankās citā filiālē Lietuvā kontu un tā tālāk. Tā ir tā realitāte, kā vērtējuši ir šo te kapitālo remontu mūsu respondenti. Nu, kopsavilkums. Lielākā daļa juristu, 64%, saprot reformas mērķus. Vairāk nekā puse vērtē tos vainu apmierinoši vai labi. Normatīvais regulējums ar nelielu pārsvaru tiek vērtēts kā labs. Piemērošanai rezultāti ir mazliet sliktāki. Un visvairāk Latvijas juristu uzticas tiesām šajā nozarē konkrēti pēc tam FID un prokuratūrai pārējām iestādēm ir ko pacensties.